Labvakar visiem, visiem, kas mani zina, visiem kolēģiem. Gribēju padalīties ar tādu lietu, lai neaizmirstat, izsūtat visiem saviem cilvēkiem, ko esat reģistrējuši, lai viņi pārsūta tālāk. Ja ir vajadzīgs, ierakstīsim arī krievu valodā, angļu valodā, jo būtībā jebkurā projektā šis process ir ļoti nozīmīgs tālākai darbībai. Jo ja šo procesu neizdara, tad var gadīties, ka vēlāk varētu būt problēmas iekļūt jūsu tātad profilā, jūsu kontā un tātad sekot līdzi tam, kas notiek ar jums. Ja? Tātad, kas tad ir izmainījies dotā momentā? Es šodien ievēroju, ka tātad pilnīgi visos kontos, pilnīgi visos profilos ir uzraksts, kad ir jāvertificē. Tā tad jāakceptē jūsu e-pasts, ja? Kā tas notiek. Es te mēģināšu ļoti ātri jums to visu izstāstīt. Tātad kompānija jums raksta, ja jūs, tad, kad jūs ielogojaties, kompānija jums raksta, ka jums ir tātad jāieiet savā e-pastā un jāvertificē šis e-pasts, ka tas ir darbot spējīgs, ja? Lai viņi varētu izsūtīt visas informācijas un arī, lai jūs varētu sazināties tātad ar šo platformu kā tādu, ja nu ir radušās kaut kādas problēmas. Ja? Tātad pirmais, kas jums ir jāizdara, ieiet lūdzu savos profilos, ja? Ielogojieties savos profilos ar jūsu username, ar jūsu pasvordu. Tas ir pirmkārt, otrkārt, jūs redzat, augšā ir personal info, tātad personīgā informācija. Noklikšķinot uz šīs te sadaļas, jums atvērsies tātad šāds te uzraksts, e-pasta vertifikācija. Un tātad jūs arī varat šeit apgreidot visu informāciju, bet tikai pēc tam, kad jūsu e-pasts būs vertificēts. Tieši tādēļ noklikšķiniet šeit, kur ir zīmīte verify e-mail, ja? Tātad vertificēt e-pastu. Un tālāk viņš jums rāda apakšā, kad jums ir nosūtīts uz e-pastu ziņa. Tajā pašā brīdī ieiet šajā e-pastā, kas jums ir uzrādīts jūsu profilā, un jūs redzēsiet šeit, ja es to tikko izdarīju, savas meitas tātad profilā, ja, ir atnākusi ziņa no Gift of Legacy par e-pasta vertifikāciju. Ja. Noklikšķinot uz šīs ziņas, jums atverās šāds te, teksts, tas ir angļu valodā, bet par to nevajag bīties, te jūs varat uzlikt arī tulkot, kādā valodā jums vajag, bet būtība ir ļoti vienkārši, jums ir jānoklikšķina uz šī te zilā aktīvā tātad vārda šeit, ja, here, un tālāk jums iedod šādu te sadaļu, kur jums ir jānoklikšķina, lai jūs atkal ielogoties savā profilā. Un tā ir arī šī vertifikācija, tā ir tik vienkārša, ja? Tātad jūs ierakstat atkal atkārtot savu username, ierakstat savu pasvordu, ja? Un ieiet savā, tātad tālāk savā personīgajā informācijā. Jūs vairs neredzat šo sarkano uzrakstu, tātad tas ir viss kārtībā, bet šeit apakšā jūs redzat, ir parādījušies vēl divi lauciņi, kurus vajadzētu apgreidot par informācijas nosūtīšanu uz jūsu e-pastu. Un tiklīdz jūs viņos ieklikšķināsiet, jūs varat šeit arī apgreidot, un tādā veidā jūs varat arī apgreidot visu informāciju, kas jums ir nepieciešama. Jā, nu ir kāds konts, kurš jums ir jāpārtais uz citu vārdu, to var droši izdarīt. Es saprotu, ka var arī nomainīt e-pastus un telefons. Es gan neesmu mēģinājis, man pagaidām nav bijis vajadzība, bet jā, tik tālu es izdarīju un tas viss ir ļoti vienkārši. Vienkārši dodiet ziņu saviem cilvēkiem un šīs lietas ir jāsakārto, lai vēlāk nebūtu šīs negācijas, kad vai dieniņās man ir pazudis konts, man ir pazudis profils, es nevaru ielogoties un tad paiet ļoti ilgs laiks, kamēr ar suportu mēs visu varam sakārtot. Ja? Tā kā izdarīt šīs vienkāršās lietas, jauku jums visiem svētdienu.
Un uz drīz tikšanos, ja būs kaut kādi jaunumi, atkal ierakstīšu īsu video. Un pagaidām atā, atā.